saglabāt un vairot latvietību. Šī vajadzība jau labu laiku prasa pēc uzmanības, it īpaši tagad, kad daudzi latvieši izvēlas dzīvot svešumā, bet pašmājās nerimst domstarpības starp latviešu un krievvalodīgo kopienām. Lai jautājumu risinātu, Kultūras ministrija sabiedriskajai apspriešanai šodien piedāvāja idejas, kā veidot mūsu kopējo nacionālo pašapziņu arī Eiropas telpā un neļaut pazust mazākumu tautību identitātēm. Egita jau gadu dzīvo Itālijā. Kā pati saka, gribēja tādu izglītību, lai varētu mācīties ārzemēs. Pagaidām uz Latviju atgriezties negrasās un atzīst, ka ir problēmas ar latvietības saglabāšanu. Patiesībā ir diezgan sarežģīti, jo šeit es īsti neesmu satikusi nevienu latvieti. Es diezgan aktīvi mēdzu sekot tom, kas notiek Latvijā. Un arī, es pieļauju, ka arī daudz latviešu to pašu dara. Cik es zinu cilvēkus, kurus es pazīstu, tie vienmēr tā kā vairāk vēlētos atgriezties Latvijā un pēc iespējas ātrāk. Un arī tie vēl vienmēr saka un skatās, kas notiek, bet tā piedalīšanās ir diezgan grūtāk. Kristaps gan pieder pie ārzem latviešiem, kuru vecāki jau no mazotnes sūtījuši latviešu skolā un baznīcā. Jau 3 gadus, kā Kristaps cenšas atgriezties Latvijā pavisam, bet tam traucē visai praktiski apsvērumi. Patriotisms ir viena lieta, bet arī ģimenes lieta ir arī ļoti, ļoti svarīga. Un kā var domāt par patriotismu, ja tu nevar atļauties paēdināt savu ģimeni? Aizbraukt svešumā, bet tomēr nezaudēt latvietību, ir daudz aizbraucēju vēlmi. Veidi, kā to panākt, varētu būt, piemēram, iespēja iegūt dubultu pilsonību un vēlēt izmantojot internetu. Šādas iespējas ļautu ārzemju latviešiem piedalīties politiskajos procesos. Tie cilvēki, kas aizbrauca īslaicīgi ekonomisku grūtību dēļ, augot Latvijas ekonomikai, mēs pat uzzinājām, tā auga 5% otrajā ceturksnī, viņi atgriezīsies. Taču ir interesanta Eirobarometra aptauja, kur apmēram 60% Latvijas jaunieši saka, ka viņi kādu laiku ilgāk vai īsāk strādās ārzemēs savā, un viņi neatšķirs no pārējiem Eiropas Savienības jauniešiem. Pozitīvās prognozes gan nenozīmē, ka visi latvieši atgriezīsies, tāpēc ministrija piedāvā ārzemēs veidot svētdienu skolas, bet tepat Latvijā rīkot vasaras skolas, apmaiņas un sniegt darba iespējas, kā arī izveidot vienot mājaslapu ārzemju latviešiem. Tas saglabātu pilsonisko apziņu ārvalstīs esot, bet to pašu vēl vairāk jāveicina mūsu mājās. Vēl joprojām valsts sašķeltības ar latviešu un krievvalodīgo sabiedrības daļu. To novērst palīdzētu, piemēram, latviešu valodas mācīšana jau bērndārzos un krievvalodīgo bērnu iesaistīšana dažādās neformālās aktivitātēs kopā ar latviešu bērniem. Vecākiem nekas nav preti, ja? Un es domāju, ka visi ir apmierināti, tāpēc ka bērnam vēl jādzīvo šeit Latvijai. Direktors stāsta, ka jau tagad bērni mācās latviešu valodu ar prieku. Arī ministrijas rīcībā esošie dati rāda, ka aizvien vairāk krievvalodīgo savas atvases sūta latviešu skolās. Pamatnostādes sabiedriskajai apspriešanai ministrijas mājaslapā būs pieejamas mēnesi. Oktobra beigās plānos tās izskatīt valdībā. Nika Alekseeva, Raivo Freimans, speciāli Latvijas televīzijai.